Tehniskās universitātes autotransporta inženieru vēstures pētījumos esam nonākuši līdz nākamam vēstures pakāpienam, kad jau studenti piepulcējās pasniedzēju rindām. Un tā pirmais no viņiem 84. Gadā pasniedzēju rindas papildina bijušais students Juris Kreisbergs. Kurā brīdī autoinženieru students saprot, kad viņš savu dzīvi saistīs ar apmācības procesu, nevis ar praktisko automobīlismu eksploatāciju un remontiem? Es nezinu. Nē, tas konkrēti manā gadījumā tas bija piedāvājums izlaiduma dienā, tā kā saviesīgā pasākumā pēc izlaiduma. Cik mēs tev esam redzējuši un pazīstam, tu vienmēr esi grāmatās iekrāvies? Grāmatas, jā, nu, droši vien, kā man iznāca varbūt padaudz ar to darboties, bet, nu, var jau izvēlēties pusstundu palasīt grāmatu vai pusgadu strādāt laboratorijā un apmēram iegūt kaut ko līdzīgu zināšanās. Kāds ir virziens, ar ko tu nodarbojies šobrīd fakultātē? Ar studentiem mēs ir nodarbības par automobiļu dinamiku, automobiļu degvielas patēriņu, izplūdes gāzēm, emisiju no automobiļiem un kā tas notiek dažādos automobiļu režīmos. Kā zinātne? Es tā ļoti precīzi nezinu zinātnes definīciju. Man liekas, ir tik daudz tādas praktiskas lietas, kas cilvēkam jādara, un ja tur ir jāizmanto smadzenes tajā darbībā, tad tas ir labi, bet kur ir tā robeža, ka šis ir tieši zinātne un šis ir inženieru cienīgs darbs. Es tā uzreiz neuzņemos nodalīt. Jau 24 gadus pa pasniedzēt. Vai nekad nav ienācis prātā, kad varbūt praktiķis kaut kur servisā vai kaut kādā citā auto ekspertīzes vai cita, tam līdzīgā auto inženieru jomā, kad dzīvot bišķi zaļāk un tomēr vai nu pasniedzējis ir tas materiāli nodrošinātākais visā šajā inženieru plūsmā? Par dzīvi noteikti nesūdzos, un man liekas, šis ir tas laiks, kad inženieri, gan mēs, gan mūsu studenti, nu, tiešām nevar sūdzēties, ka būtu slikta dzīvošana, ja tik grib kaut ko darīt, ja ir tā vēlēšanās. Kas attiec uz ekspertīzēm, ir taisīts, un pareizē tiek vēl joprojām darīts, un kas attiec uz skrūvēšanu, nu, reti šobrīd reti. Vai ir izdevies kādu studentu izmācīt līdz tādam nu, intelektuālam, teorētiskam bagāžas līmenim, ka teikt, jā, nu šeit es esmu izdarījis visu. Visu droši vien neviens nevar izdarīt. Studenti ir labi cilvēki, jebkurā gadījumā, un jauki, un dažādi, un viens iemācās vienu, otrs iemācās otru. Katrs ir savādāks, un starp mūsu lielo uzņēmumu vadītājiem un īpašniekiem un organizētājiem ir tādi, kas tur varbūt to teorētisko kursu ir mācījušies sliktāk, tāpēc viņš nav sliktāks students, jeb sliktāks darbinieks beigās, jeb īpašnieks uzņēmumiem. Tā kā, jā, ir bijuši daudzi labi studenti.